Vai ādas problēmas var būt saistītas ar putekļu ērcīti? Jā, var. Nesen saskāros ar vienu klienti, kurai veselības testā parādījās, ka ir šī putekļu ērcīte uz ādas, un mēs izstrādājām programmu kompleksu, precīzāk patiesībā vienu programmu izmantojām tieši šīs putekļu ērcītes likvidēšanai. Klientē bija uz ādas mazas tādas, uz sejas ādas mazas, bet ļoti, ļoti daudz mazu baltu pumpiņu, kas bija noklātas tieši Vaigu rajonā, un tieši šai klientē tipiskāk, ja? Bet ir klienti, kam vēlāk papētot arī internetā šos resursus, ka mēdz būt arī citās vietās, viss atkarīgs, kur visvairāk šīs tauku slānis uz sejas ir aktivizēts, ja? Tad arī tur šīs putekļu ērcītes vislabāk iedzīvojās. To es nedaudz tālāk parādīšu, ko es arī atradu internetā, kā var izpausties šī putekļu ērcīte, un klients var pat par to nenojaust, jo tas ar aci īsti nav redzams, ja? Viņas tādas mikroskopiskas. Nu, lūk, un pastāstīšu šodien, kā var ar biorezonanci ierīcēm palīdzēt sev tikt galā ar šīm putekļu ērcītes radītajām pumpiņām vai ādas problēmām, kā no kuram tas izpaužās, ja? Nu, lūk. Tā tad parādīšu sākumā, ko es atradu internetā par putekļu ērcītēm. Tātad šeit, kā var redzēt Wikipēdijā, ir latiniskais nosaukums Demodex, jā, tur tāds nespēja izrunāt to otru daļu. Nu, tas viss ir latiniskais nosaukums, to, ko mēs šeit redzam angliski, ir rakstīts, ka šī putekļu ērcīte spēj izdzīvot tikai uz cilvēka ādas, skin of humans. Ja? Un līdz ar to, protams, ne jau visiem tas tā izpaudīsies, ja viss atkarīgs no tā, cik laba jums ir āda un aizsargs slānis un imunitāte, bet ja viņi ir novājināti, ja, tad, protams, kad šāda situācija var rasties un daudziem var rasties, jo putekļu ērcītes ir tāds viens no tipiskākajiem iemītniekiem mājas apstākļos. Un mēs bieži vien tam pat īsti nepievēršam uzmanību, jo mēs to neredzam, mēs tikai redzam sekas uz ādas, ja, pumpu veidā. Nu, lūk, ko mēs šeit arī tālāk varam paskatīties, ko mums Google dod, ja, ka šeit tātad putekļu ērcīte var iemesties skropstās, ja, tātad pavisam tuvu pievalkot šeit mēs redzam jau, ko viņas ir sakapsulējušās, ja, tas nozīmē to, ka arī var būt problēmas ar skropstām, visādi mieža graudi un visādas tādas lietas, nu, kā izpausmes, ja. Es nesaku, ka tas nevar būt cēlons kaut kas cits, bet, piemēram, kādreiz tas var būt cēlons putekļu ērcīte, kaut gan mēs domājam kaut kāds vīrus vai kaut kā tam līdzīgi. Ja? Nu, lūk, un tad, ko mēs šeit varam redzēt, jā, ka dažādi resursi internetā ir atraduši informāciju, tad, kā tas var izpausties. Jā, arī, protams, šeit mēs redzam, arī var būt kā tāda alerģiska reakcija, kad jau ir sakairināta šī āda. Protams, tas ir atkarīgs no tā, kāda ir cilvēka teiksim, veselības dati, ja, un izejas dati, tāpēc tās reakcijas var būt daudz un dažādas, varbūt tādas akūtas reakcijas un varbūt vienkārši šādas, teiksim, baltas pumpiņas, teiksim, izskatās varbūt pēc tauku dziedzerīšiem iekapsulētiem, kā bieži vien dermatologi runā, bet tas cēlonis var būt tieši šī putekļu ērcīte. Nu, lūk, tā kā internetā jūs varat šo visu papētīt, kā tas viss izpaužās, kā tas viss izskatās, bet diez vai jūs ar acīm to tā īsti konstatēt. Ja? Un tas, ko es gribu izstāstīt, ka, piemēram, ja ir šāda biorezonances mērierīce, ko var lietot mājās, ja tā ir paredzēta tieši mājās lietošanai, ar viņu taisot testu, ja, kas aizņem tikai 1 minūti, var redzēt testu rezultātos, vai šī putekļu ērcīte ir vai nav. Ja? Nu, tad tā pavisam precīzi var to noteikt. Un tam nosaukumam būtu jāsākās ar Demodex. Ja? Tad tas būtu tas, kā tam būtu jāparādās testa rezultātam.
Nu, lūk, ko tad, protams, ja mēs esam konstatējuši, ka viņa mums ir, vai mums ir aizdomas, ka viņa mums ir, un mēs vienkārši mums nav testēšanas ierīce, bet mēs varam iegādāties tātad biorezonanses terapijas ierīci, kas ir pavisam neliela, aptuveni šāda, un kā saka, īstās līdzīgi telefonu, bet nav telefons, iekšā ir antiparasitārā antena, ja? Un ko mēs varam darīt? Mēs varam tātad šai ierīcītē ielādēt iekšā tātad programmiņu. To, ko es jums varu parādīt, tātad klienti, kas iegādājas šīs terapijas ierīces, kur ir antiparasitārā antena iekšā, tātad pret parazītiem, šis tā kā skaitās parazītu veids, ja? Tad viņiem ir bez maksas iespēja ielādēt datorā šāda veida programmu, kas saucās Web Wellness, un tālāk jau programmētājā, šeit es skatos no Life Beauty daļas, kas ir tieši ar Life Beauty ierīci, bet patiesībā to var skatīties arī no Life Expert daļas, kas ir no Mary ierīces daļas, ja, kad mēs aizējam uz sadaļu programmētājs, ļoti vienkārši ir latviešu valodā arī aplikācija iztulkota. Praktiski, ja mēs paskatāmies šeit, visās šajās valodās ir tulkota aplikācija, kurā jūs viņu varat lietot. Ja jūs nezināt, piemēram, latviešu valodu, tad ir kāda cita valoda, vai jums draugs, ja, kurš nezina latviešu valodu, tad viņš ir lietot citā valodā. Un ko mēs darām? Mēs aizējam uz tādu sadaļu kā programmētājs un ierakstam iekšā tātad šīs putekļu ecītes nosaukumu. Tātad, piemēram, es varu tikai daļu ierakstīt meklētājā den, ja, un man jau nospiežot enter izdod dažādas variācijas. Un šeit mēs redzam programma pret ērcēm, demodekoze, pirmais posms 7 dienas, ja, un šeit ir otrais posms 15 dienas. Ja. Tad mēs taisam vaļā aprakstošo daļu, un aprakstošā daļā ir rakstīts, kā tas izpaužās, un ka lietojat programmu 2 reizes dienā. Lūk, ja, teiksim, tas tulkojums tāds neveiksmīgāks, tad var pārslēgties uz krievu vai angļu valodu vai kādu citu, ko jūs zinat, un varbūt tur bišķiņ vieglāk uztveram. Bet galvenais jau princips ir izmantot, cik bieži, vai tas no rīta, vakarā, un cik reizes, un cik ilgā periodā tas būtu mums jāizmanto. Un šeit ir tāda kā instrukcija maza pielikta klāt, kur tiek rakstīts, cik ilgi kas ir jādara. Ja? Tad, ja šeit jau rakstīts 7 dienas, tad, protams, aprakstošā daļā nevienmēr rakstīs 7 dienas. Viņi rakstīs, cik reizes dienā ir jāizmanto un kādos laikos. Pēc tam tālāk jau mums ir 15 dienas, otrais posms, ja? Un mēs varam skatīties tur, kad ir. Tātad otrais kurs ir nepieciešams pēc 5 līdz 7 dienu pārtraukumu. Ja? Tad mēs ievērojam instrukcijas, kas šeit ir rakstītas un izmantojam. Tātad, kā mēs to darām? Mēs vienkārši ņemam šo programmu un mēs viņu vienkārši ierakstam iekšā ierīcē caur mākoni, caur Bluetooth, otrs variants ir caur vadu. Ja? Un vienkārši palaižam šo ierīci, vai nu mēs viņu liekam uz ķermeņa, vai nu mēs, kā saka, noliekam uz galda līdz 1,5 metram. Šo signālu var regulēt ierīcē, ja, ierīcīt patreiz man nav blakām, bet aptuveni šitāda izskatās ierīcīte. Tik liela, un mēs viņu varam likt arī rokas somiņā, bet, ja, piemēram, mums problēma ir uz sejas, tad vislabāk, protams, ir likt tā, lai tas stars nāk uz seju. Un tātad, kas vēl ir svarīgi, jā, tad to darīt noteiktā periodā, nevis mēs vienu dienu izdarījām un viss, jā, vai problēma pazud un arī mēs neko vairāk nedaram, jā, bet mēs ievērojam tās instrukcijas, kas ir rakstītas šeit grāmatiņā iekšā, jā. Un tātad programmas var būt dažādas, jā, viņas var būt sākot no pāris minūtēm līdz pat stundai un vairāk, atkarībā to, kā saka, cik nopietna problēma, ja? Tad, protams, tur ir salikts kaut kas iekšā. Lūk, jā. Kā tas viss strādā, tātad biorezonanses princips tieši antiparasitārajai antenai ir sekojoši, kad tā frekvence, kuru izdala mikroorganisms, šajā gadījumā putekļu ērcīte, raidot to pašu signālu atpakaļ šai putekļu ērcītei, tā ir nāvējoša priekš putekļu ērcītes un, protams, kad pakāpeniski apstrādājot, ja šīs problēmas zonas, šīs putekļu ērcītes iet bojā.
Nu, lūk. Tātad ierīcēm ir Eiropas Savienības certifikāts, kad šīs frekvences ir nekaitīgas ķermenim, bet kaitīgas putekļu ķercītei. Jā, tā kā droši, ja kādam jautājums var prasīt, es varu visu nosūtīt. Tātad, ja tev interesē šīs ierīces iegādāties, mani kontakti, mans e-pasts un telefons būs zem šī video, droši man raksti, nosūtīšu visu vajadzīgo informāciju. Vai arī, ja tev ir kādi jautājumi vai kāda cita problēma, ko tu nezini, kā atrisināt, es visur iztaigājis, jā, visus speciālistus un nav sanācis tev to atrisināt, tad droši man raksti, iespējams, ka ir kaut kas no programmām, ko var piemeklēt tieši tavai problēmai, un iespējams, ka to viņu vai nu samazināt, vai pilnībā atrisināt, atkarībā no tā, kāda tā problēma ir. Tā kā paldies, ka skatījies. Ja ir aktuāli, padalies ar citiem, jā, lai arī citiem tiek šī informācija. Jā, vai nu piesako manam kanālam, vai iespēj like, jā. Tas nozīmē, ka bija forši un taisīšu vēl šādu veidu video par dažādām tēmām, kā mēs varam to atrisināt ar biorezonanses palīdzību. Tā!